kas kopīgs ir Kuldīgas novada Gudenieku pagasta Basu ciemam un Biržu muižai, kas visvairāk uztrauc šī ciema iedzīvotājus, ar kādu hobiju varētu aizrauties Vecvilgales iedzīvotājs Laimonis Spēks. Uzzināsiet, ja noskatīsieties trešo Latgales regionālās televīzijas raidījumu Latvijas ciemju autoveikalam pa pēdām. Raidījumu skatieties jau 28. novembrī, pulksten 11.30 un 23. kanālā TV24 un 30. novembrī pulksten 18.30 kanāla RTV Virzemes apraidē Latgales slogā.